Sveiki, skolēni! Esmu Mārtiņš no Laboratorijas zinātnes skolas. Klau, es iedomājos, kur sēkliņās ir paslēptas pirmās lapiņas. Nu, paņemsim kā zirni, nu zirņus noteikti es ēdis, ja. Esi pamanījis, ka zirņi sastāv no tādām divām pusītēm, ja, un pa vidiņu turās nedaudz kopā. Izrādās, šīs te divas daļas ir arī pirmās lapiņas. Šodien kareiz ar tevi kopā mācīsimies, kā aug sēklas, kā pašam izaudzēt, nu, kā saka, visu pēc kārtas. Pirmais rekuru. Kareiz man ir parādīts piemērs, kur, ja mēs iesējam kādu sēkliņu, mums aug. Nu, šī konkrēti ir tā pati pupiņa. Un rekur pirmās lapiņas, ko mēs varam redzēt šeit, jā, tad tās arī ir tās, kas sākumā ir bijuši sēkliņā. Pēc tam, kad rekur aiziet, rekur tās pirmās lapiņas vēl joprojām ir, un beigās tās arī ir pirmās, kas izžūst un nokrīt. Bet, nu, ko mēs parasti redzam, iesējam sēkliņu, aug, beigās izauga augs un nomirst, un ar to viss beidzās, izrādās nē. Slēdzamies tālāk un skatamies. Katram augam, ir tīpaši tie, kurus var pavairot ar sēkliņām, ir tā saucamais dzīves cikls. Mums sākumā ir tad sēkliņa, ja tad tas to sēkliņu ieliekam iekšā, izaudzējam, un kādreiz tad mēs tieši šo mācīsimies šodien, ja kas tad īsti notiek no sēkliņas līdz pirmajiem asniņiem, kā tur. Nu, un tālāk jau mums mazais augs, ja ir uz šejien, tād jau aiziet tālāk liels augs, un ļoti svarīgi, ka augs, kad zied, ja tad tur, kur ir ziediņš, tur parasti vai no veidojas vienkārši sēkliņas, vai no auglis, ja tā kā to visu var ļoti labi redzēt, ja tad rekur, kur man ir bijis ziediņš, ja tad na, ejot tālāk, rekur, man ir auglis, ja kaut kur iekšā ir tās sēkliņas, tas var būt tomāts, gurķis, zemene, jebkas tur var atrast tās sēkliņas, un savācam sēkliņas, un atkal varam stādīt iekšā. Un tādā veidā mums augi var no gada uz priekšu augt. Ja tad var tādā veidā pavairot, izaudzēt, vēlreiz izaudzēt, nu beigās vesels laukus aizsēt. Skatamies tālāk. Tad mums kāreiz ir tas pirmais posms, ka mums ir nepieciešams, lai no sēkliņas tiešām izveidojas pirmais asniņš, un ja šis notiek, tad tas ir pierādījums, ka sēkliņa var augt. Nu, un tālāk visu procesu jau mēs zinām. Ja, un teiksim, ja mēs salaspuķē, tad no šejienas mēs pēc tam varam paņemt ārā sēkliņas, ja, un vēlreiz iestādam. Kādas tad sēkliņas mums var izskatīties? Tad piņemsim, nu, gurķiem. Ja, tajā brīdī, kad mēs starp citu gurķus ēdam, bieži vien, nu, sēkliņas vēl nav pilnībā attīstījušās, bet ja atstāt gurķi pietiekami ilgi augt, tad tur izveidosies tādas cietas sēklas, ka pilnīgi starp citu ir grūti sakost. Ja, ja piņemsim, gurķis tiešām ir palicis liels, es atceros vienreiz bērnībā, dārzā, kad audzējām gurķis, es ieraugu, wow, lielais gurķis, es noplēšu mammai, aiznesu, mamu, es tev atnesu vislielāko gurķi. Mamma saka, tu man sēklu gurķi esi norāvis. Nu, labi, jāliek vien nost, žāvēties, ja kā saka, izrādās tas, kā saka, daļu no gurķiem var atstāt priekš sēklām. Ja tos mazāko sapēd, lielāko atstāj priekš sēklām. Tad, ja mēs skatāmies, piemēram, zālē arī, noteikti, ja ieskatās, nu, teiksim, kad ilgāk zāle nav pļauta, tad tur izaug, nu, patiesībā ziediņus mēs neredzam krāsainus, tie ir zaļi, tādā pašā krāsā kā pati zāle, bet pēc tam var dabūt ārā rekur šādas mazas sēkliņas, un ar tiem, teiksim, futbola laukums viss var aizsēt un citas vietas, kur ir vajadzīgas zālīti. Pienenis, noteikti esat spēlējušies, ka paņem un papūš, aizlido, un kā reiz ir augi speciāli pielāgojušies tā, un pienenēm pieņemsim šeit tā pūka klāt ir, ja tā kā izpletnīts, lai palīdzētu ar vēju sēklas aiznest tālāk tādā veidā, pieņemsim citiem augiem man sēklas nobirst lejā, viss, bet pienenei tās aizlido tālu, un līdz ar to var ieņemt lielas teritorijas, kā saka, tādā veidā tālu augt. Tieši tāpat varbūt, es redzēju, čiekurā iekšā, pieņemsim, nu, kad vāveri vēl nav izlasījusi ārā tās sēklas, tad patiesībā šeit iekšā
Ja mēs varētu atrast sēkliņus un tām klāt, nu līdzīgi tā kā kļavu sēkliņām lielākām, ja, bet šeit mazāki tādi spārniņi, kas palīdz lidot lejā kā helikopteriem un, kā saka, arī ar vēju var aiznest tālāk prom. Bet, nu, manuprāt, vislielākā sēkla, es gan nesauktu to par sēklu, tas ir kaut kāds, nezinu, arbūz lielums, bet šeit šeit palmas sēkla var svērt pat 30 kg. Ja, tā kā šī te noteikti nav lielāka, tas tādāk puisi to iespējams pat nenoturētu. Ja, bet tāds sēklas varbūt no tādām pavisam mazām, ka knapēs nagli, ja var redzēt līdz nu, šitādai te milzīgai sēklai. Nu ko, ko tad ar tām sēklām var darīt? Protams, jāliek iekšā zemē, jāaudzē, lai būtu kaut kāds augs. Bet ļoti interesanti, kas tad ir vajadzīgs, lai izaugtu tā sēkla. Nu, pieņemsim šeit, ķirbis ir ilgi uzglabāts. Un attaisot vaļā, var redzēt, ka reku ķirbi sēkliņa jau sāk augt, ja, uz augšu. Kāpēc? Tad noteikti es pamanīju, ka pavasarī visi augi sāk dikt ārā, ja sēkliņi sāk dikt ārā. Tas varētu notikt visticamāk pavasarī. Bet ne obligāti. Tur noteikti vajadzētu būt noteikti tad temperatūrai piemērotai, tur vajadzētu būt mitrumam piemērotam, ja, jo te var redzēt, rekur, uz rokas var redzēt, ka ir mitrums ja pietiekams. Nu, un attiecīgi vēl tad mitrums, temperatūra un skābeklis. Ja obligāti ir vajadzīgs skābeklis. Tātad tās trīs sastāvdaļas un izrādās, ka pat jau ķirbī iekšā, kur tās sēklas, tās var sākt ap. Starp citu ķirbis nav vienīgais, ja mēs pastīsimies, izrādās ābolā tas var notikt, ja? Tur gan ir ļoti īpaši jāuzglabā, lai ābols nesapūst, neizžūst, bet kaut kur tā pa vidu. Iespējams, nu, tādā ziņā te var redzēt, ka tas ir svaigi nogriezts ābols, ja? Bet rekur ābola sēkliņas iekšā, no ābola sēkliņām var izaudzēt mazas ābelītes. Nu, manuprāt, šis ir tāds visdīvainākais. Iedomājieties, Reku zemenītēm var redzēt mazās sēkliņas, ko mēs parasti apēdam ar visām zemenēm, bet pareizos apstākļos no katras sēkliņas var izaugt mazs zaļš stādiņš. Un bez būtības no vienas zemenes mums var izaugt, es nezinu, cik tur kāds 100 sēkliņas, varbūt pat vēl vairāk. Jā, tad mums sanāk tāda gardā zemene, bet nu jau ar zaļumiem, pavasara zemene. Nu ko, ķeramies klāt pie pašas audzēšanas. Parasti sēkliņas iepakojumā mēs atradīsim tādas, kas ir nu, sausas, ja, un mums jāpanāk noteikti, lai būtu pirmais asniņš. Skatāmies, kā tad tas notiek. Šeit man ir jau izaugušas dažas no tām sēkliņām. Ja, ja es skatos, tātad man ir pētersilis te, ja, un man arī ir... Baziliks. Ja, man ļoti garšo baziliks. Man vienkārši svaigu dārzeņu salāti ir viens no mīļākajiem ēdieniem. Tāpēc zaļumi noteikti ir kaut kas... Pat smaržo nedaudz. Nu, tā kā bazilikam vajadzētu smaržot. Ja? Un, protams, te jau nu, man ir pagājis diezgan ilgs laiks, ja, lai tas viss notiktu. Bet svarīgākais, nu, kā tas process notiks? Ja mēs skatīsimies, tad... Obligāti paņem pilspalu, rakstāmo un noteikti pierakst. Ir jāpierakst veseli trīs punkti, kādi soļi ir vajadzīgi, lai izaudzētu, nu, lai izaugtu kaut kāds augs, rekur no sēkliņām. Nu, paņemsim šeit baziliks. Kāds tad izskatās baziliks? Ja es to iebēršu šeit, kādas tās baziliks sēkliņas man ir, pastīsimies. Tā, šeit speciālā iepakojumā, lai pēc iespējas mazāk žūst, Tad es iebēršu, man būs, nu, rekur, bazilikam sēkliņas ir tādas pavisam maziņas. Ja, rekur, te var redzēt tādas. Ja, tās sēkliņas tādas. Nu, tad mums ir svarīgs pirmais solis. Sēkliņas ir jāsamitrina riktīgi. Jo, kas sēkliņas glabājot, tās zaudē mitrumu. Ja, protams, sēklapvalks palīdz noteikti mitrumu daudzumu saglabāt, bet patiesībā, ja pārāk ilgi sēklas stāv, siltumā var izžūt. Kas tad pirmais ir jādara? Tad ņemam un sēkliņas, teiksim, tā, es ielieku iekšā.
Ko? Es varu redzēt, ka man tās sēkliņas peld sākumā. Tas nozīmē, tām sēkliņām ir jāpiesūtas ar ūdeni. Tajā brīdī, kad tās, re, kur, ja es pielieku klāt, kā es pat varu redzēt, tātad, tās sēkliņas, kas ir nogrimušas lejā, ja jau te pastīties, tad tās ir kā reiz, kuras augs. Tās, kas man nenogrims, pastīsimies, ne, šitā man viss nogrims, redz kā ļoti labi, bet ja jūs liekat sēkliņas un sēkliņa nenogrims, tas nozīmē, tā ir pārāk stipri izžuvusi un visticamāk no tās nekas neizaugs. Bet, nu, mēģināt jau vienmēr var. Nu, un tad sanāk tā, ka šobrīd man šādi vajadzētu atstāt, nu, teiksim, kādu tik mazām sēkliņām tas varētu būt kāds 2-3 stundas, bet patiesībā varam droši vakarā ielikt un uz visu nakti atstāt. Ja? Jo, pieņemsim, lielākām sēkliņām ir vajadzīgs ilgāks laiks, tur varbūt pat 4, 6, 8 stundas. Galvenais, lai nogrimst, piemēram, zirnītim, tās būtu vajadzīgi kādi 4 līdz 6 stundas. Tajā brīdī, kad, nu, teiksim tā, šoreiz es to pātrināšu procesu, citreiz gan, ja mēs skatāmies, es pirreiz sapliešu, kā reiz man šeit augus jāplē. Reku no pagājušās nedēļas, nu pa nedēļu man reku sīpols, redz kāds smuks izauga. Drīz salātiem kā reiz būs. Un ķiplociņi arī aug ļoti jauki. Tā, pirreiz man vienkārši glāzē pārāk daudz ūdens, bet to kā reiz izmantosim, lai man aug. Tā, tagad papīrs. Var izmantot marli, var izmantot vates, kaut kādas plāksnītes un tā tālāk, bet mēs paņemam uz tādas te papīra, jau tātad izlējam ārā šobrīd visas tās sēkliņas. Tā. Opa, ir visas sēkliņas iekšā, tātad šobrīd var noliet nedaudz to ūdeni, man bišķiņi pa daudz. Tā. Nu, pieņemsim, es nolikšu pagaidām šādi, uzklāšu virsū papīru, tā, lai man tās visas sēkliņas ir iekšā mitrumā, ja, un tad jau var atstāt. Šādā veidā, tad mēs tās sēkliņas varam atstāt, nu, teiksim, uz kādām divām dienām, ja, varbūt pat šādām maziņām pietiks ar vienu dienu. Tad tas dīkšanas laiks būtu nu, no vienas dienas līdz septiņām, atkarībā, jo lielāks ir sēklas, ilgāks laiks ir vajadzīgs. Ja, un tad šādi var atstāt ne tiešos saules staros, bet vēlams, lai gaisma arī būtu, lai sēkliņas reaģē arī uz gaismu. Un tad, kad tas būs gatavs, kad mēs iegūstam mazu asniņu, tā ir pēc būtības pirmā saknīte, mēs varam ielikt iekšā zemē, bet kas ļoti, ļoti svarīgi. Šeit es palūkšu, lai pavisam tuvu varētu pienākt un paskatīties ar kameru, kā tad tas būtu. Ja man vajadzētu šeit stādīt, es ieliktu apmēram pusi centimetru līdz vienam centimetram, pēc būtības, nu tāds, tieksim, labāk iestādīt ne tik dziļi, nekā pārāk dziļi, ja? Jo saknīte pati ieaugs iekšā, ja, un tad man pieņemsim šeit vajadzētu noteikti samitrināt to vietu, kur man būs, ja, tātad, lai man ir mitra vieta, ja, pieņemsim, man šobrīd kādu pusi centimetru dziļumā, es vienkārši to sēkliņu ar asniņu nekādā gadījumā nedrīk spiest, jo var salaust asniņu. Un viss pa galam. Mēs uzmanīgi ieliekam iekšā, uzbaram virsū zemīti un uzlējam virsū ūdeni. Ja, tad. Un tur tas tajā mitrumā tālāk asniņš aiziet tulīt visu paši redzēsiet, kā tas notiek. Ja es paņemu šeit, rekur mitrumā, es ielieku iekšā un man sanāk tā, asniņš, var redzēt, ja mēs skatāmies, tad piebriest ar ūdeni, ja, un tad, kā reiz, no tā, asniņš sāk veidoties, sākumā pavisam maziņš, bet tas diezgan ātri aug, ja, šeit, protams, viss tas ir lielā tādā pātrinājumā, reku kā reiz tam centrālajam, var redzēt, ļoti skaists asniņš aug, pēc būtības šādu varētu jau likt iekšā zemē. Ja es apstādināšu šeit, paņemsim vēl šādu, ja, apmēram kā tas varētu būt turpinājumā. Ja. Var arī likt tādā, ieliekam iekšā zemē un reku mums pātrinājumā, reku izlien tie visi asniņi arī. Ja. Ar asniņiem noteikti tad jau simpunkti uzreiz aug,
Ja bez asneņiem šādi, tad te var diedzēt arī virs zemes, ja? Un aiziet. Tā visa augšana mums notiek, ja tā kā, nu, protams, šeit tas ir pātrināt. Apmēram kaut kāds varētu būt pat dažas, ne tikai stundas, bet pat dienas. Apstādinam. Stāvi. Ok, labi. Un tā. Tad šeit, kā reiz, lai mēs šādi varētu izaudzēt, tad ieliekam iekšā zemē, atstājam un svarīgi ir apliet ik pēc laika, lai tiešām tur pietiek mitrums. Ja, un tādā veidā, nu ko, tad tev ir mājasdarbs. Noteikt sarunā ar tēti un mammu, dabūt kaut kādas sēkliņas, ja, vienalga kādas tās būtu, un pamēģini puķu pūdā izaudzēt. Starp citu, lai izaugtu, ir ļoti svarīgi jāievēro, kad zemei, tas, nu, tas noteikti nedrīkst būt smiltis, ja, vai, teiksim, ar akmeņiem piespilns zemē. Tur jābūt zemē, kas ir derīga. Ja, tātad, pēc būtības melnzeme. Otrs, nedrīkst, lai zeme būtu pārāk sausa. Ja, tad noteikti jāsamitrina, lai tur būtu mitrums. Tad, attiecīgi, nu, leduskapī noteikti nevajadzētu turēt. Nu, par saldātu es vispār neko neteikšu. Ja, tad siltumā, lai gaisma piekļūst klāt. Ja, un tad jau pamazām tas arī viss notiks. Bet starp citu, izrādās, ka pasaulē es parādīšu vēl vienu īpašu lietu. Ja nu pasaulē notiktu tā, ka pēkšņi lielas katastrofas dēļ pazustu daudz sēklas. Augi. Ko tad darīt? Izrādās, cilvēki par šo ir padomājuši. Šeit es uz globusa parādīšu. Šobrīd kā reiz, tātad, ja es skatos, tātad mums, kur Latviju mēs varam atrast, ja tātad mums Latvija šeit ir, un tur, kur ir Norvēģija, ja tātad Norvēģijas salās šeit sanāk gandrīz pašā ziemeļpolā, tur ir speciāla vieta, kur uzglabā sēklas. Kā tas izskatās? Pastīsimies šeit tālāk. Tā. Pēc būtības tā ir vieta, kur, nu, varētu teikt, gandrīz visu laiku ir ziema, un iekšā šāda te ieja kalnā ir uztaisīta vesela glabātuve. Ja tad, ja mēs skatāmies, tad kā reiz šeit man tā tiek uzglabātas sēklas šajās te vietās, ja, un tas ir zem paša kalnā iekšienē, ja tad reku te kā reiz te var ieiet iekšā, un tur visas sēklas tad tiek salikt. Šobrīd tur ir apmēram ap miljons dažādām sēklām. Ļoti daudz, ja, un tad un ņemot vērā, ka tu uzglabā temperatūrā mīnus 18, tas tās sēklas var uzglabāties. Dažas, kas var glabāties vairāk uz 10 gadus, ir sēklas, kas var glabāties pat 100 gadus, un izrādās, ka var pat dažas glabāties 1000 gadus tādā vietā. Tā kā, nu, ļoti īpaša vieta, kur, kā saka, tā ir visas pasaules sēklu banka. Ja, augu sēklu banka. Nu, un katrs sēklas tad ieliek tālāk, ja tad uzglabā šādos te plauktos, un katrā kastē iekšā tad mums ir rekur parakstīts noteikti, ielikts iekšā speciālā alumīnija iepakojumā, un tad tādā veidā uzglabāts viss tās sēklas ir. Ja tā kā šādi pasaulē visas sēklas arī uzglabā. Nu ko, lai izaugtu sēkliņa, tad mums ir vajadzīgs mitrums, siltums un skābeklis. To ievēro un audzē. Lai tev izdodas. Atā. Thank you.